Re, viss ēters ir te! Un kaut arī ministra kabineta noteikumos ir atrunātas darba devēja tiesības brīvprātīgi veikt visu klātienē strādājušo darbinieku Covid testēšanu, valsts šo uzņēmumu darbinieku testēšanas izdevumus neseks. To kāds būs testēšanas algoritms un kā kontrolēs rezultātus, noteiks darba devējs. Un plašāk Iļas Koziņas sižetā. Turpmāk darba vietās visā Latvijā arvien biežāk izmantos šādus COVID-19 ātros antigēna testus. Taču daļā Latvijas uzņēmumu tā jau ir darba ikdiena vairākus mēnešus. Piemēram, šeit Latvijas Finieri ātros testus izmanto jau no oktobra. Tā kā ražošanas uzņēmumu darbs attālināti tehniski nav iespējams, šādi testi faktiski ir nepieciešamība. Uzņēmumā darbiniekus sākuši testēt, kad valstī bija augsts saslimstības līmenis ar COVID-19. Gan toreiz, gan pašlaik testē nevakcinētos darbiniekus. Ar mūsu testēšanu mēs atklājām 80 gadījumus, un es teiktu, ka ik viens gadījums, ko mēs atklājam, ir nozīmīgs. Protams, ja šī saslimstība nav liela, nu tad testēšanas pēc nav liela arī nozīme. Sākotnēji uzņēmums darbinieku testēšanai tērēja vairāk nekā 10 000 eiro mēnesī. Mazinoties saslimstībai un augot vakcinēto darbinieku īpatsvaram, šīs izmaksas samazinājās. Sākotnēji bija paredzēts, ka valsts kompensēs uzņēmumu testēšanas izdevumus. Tomēr no šādas idejas atteicās. Ņemot vērā to, ka gan pati testēšana ir brīvprātīga, gan arī antigēnu testu sagādes veids ir tad, nu, attiecīgi uz darba devēja pleciem, tika pielēmts, ka šādos apstākļos kompensācija nebūs un ka tas ir apmaksājums no darba devēja līdzekļa. Protams, tas būtu bijis kaut kāds atvieglojums, un ja būtu šis kompensācijas mehānisms, mēs noteikti, kad skatītos, kā to varam izmantot un uz kādiem nosacījumiem. Šobrīd epidemioloģiskā situācija mūsu uzņēmumā to neprasa. Ja saslimstība būtu lielāka, tad, protams, būtu pilnīgi cita situācija. Veidmans paredz, ka 15. decembrī, kad stājas spēkā prasība par obligātu COVID-19 certifikātu visiem klātienē strādājošajiem, no vairāk nekā 2 000 uzņēmumu darbinieku, aptuveni 3-5%, varētu būt bez certifikātiem. Viņiem visticamāk iestāsies dīkstāvi. Ilja Koziņa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.